akmens dārs ir sācis palēnām kalt. Noguruši vecāki un tavas meiteres balts. Brūstoties starp pasažieriem, tu izkāp no autobusa. Nokļūstot pieturā, kur bija runāts satikties. Laiks ir apmācies un diez vai tas skaidrosies. Tas liek šaubīties, vai kāds vispār ieradīsies. Un ja tu vari atļauties, tad uzaicini viņu uz kino un parādi savai meiterei, kā citi, citi dzīvo. Tikai mazliet nokavēji, nepaspēji un pavisam aizmirsi, ka visas neaizņemtās vietas var tikai aizņemties. Lai arī debesis ir vilka krāsā, lai arī cēloni ir grūti konstatēt, tu skaties viņas stiklā, izredzot logu no kā rītdien lēk. Tu vari atļauties, tad uzaicini viņu uz kino un parādi savai meitenei, kā citi, citi dzīvo. Un ja tu vari atļauties, tad uzaicini viņu uz kino un parādi savai meitenei, kā citi, citi dzīvo. Tu vari atļauties, tad uzaicini viņus.